Kā jau es jau minēju, tagad atgriezīšos arī atpakaļ nedaudz, kad mums ir tā sajūta, ja, ka pie visiem saviem nogurumiem, pavasaros, rudeņos, depresijas, ja, viss tas, mums ir vajadzīgi vitamīni. Saaugstēšanās vitamīni, ja, visur reklāmas, visur palietojam vitamīnu, jāpalieto vitamīni. Ja. Bet ir jāatcerās to, ka šūnai vitamīns ir ļoti nepieciešams, ir nepieciešami visi vitamīni. Ja, viņi ir nepieciešami. Bet kā jau es minēju, tad veselam cilvēkam ja, šie te vitamīni, nu, vairāk ar mazāk viņš uzņem pietiekušā daudzumā. Un ar vitamīniem nevar nedrīkst pārforsēt. Ja, tātad taukoši īsošie vitamīni A, E, D, K, viņus nepārtraukt var lietot tikai 2-3 mēnešus, tad ir jātais pārtraukums, ja, jo viņi ir toksiski aknām. Nu, pārējie vitamīni šķīstošie, bet viņi tātad tiek viņus izvada vieglāk organismas ar, par cik viņi ir ūdenī šķīstošie. Ja. Bet šūnai ir nepieciešams galvenais, kas šūnas būvmateriāls būs aminoskāps. Ja. Tātad tās ir 28 aminoskāpes, no kurām 7 ir neaizvietojamas. Ja. Tātad no šīm te aminoskāpēm principā tiek būvēts viss mūsu organisms. Visa mūsu fermentatīvā sistēma, visa mūsu hormonu sistēma, kauli, āda, mati, ja, jebkurš orgāns, primārais ir aminoskāpe. Arī bez šiem te fermentiem, kurus veido aminoskābi, vitamīni nevarēs iesaistīties reakcijās. Ja? Un tā ir viena no tām diezgan būtiskām kļūdām. Pie visa mēs tātad meklējam, vainojam vitamīnus. Ja? Pirmām kārtām mums ir jādomā par aminoskābēm, kurus mēs, no kā mūsu organisms pārtiek. Arī visas domāšanas problēmas, domāšanas traucējumi, kognitīvās problēmas, ja? Tātad organisma atjaunošanās. Ja? Ja mēs gribam atjaunot savu organismu, atveseļot savu organismu, tad ir nepieciešams aminoskāpes. Ja? Un nedaudz vēlāk Indra pastāstīs arī par brīnišķīgu produktu. Es pieminēšu tādu produktu kā spirulīnu, kura bez vitamīniem satur arī aminoskāpes. Ja? Kas ir? Ir tāds produkts kā Protivity, kas satur visas neaizvietojamas aminoskāpes, no kurām veidojas visas pārējās aminoskāpes. Tad ir tāds produkts kā lucerna, kurās arī būs K vitamīns un kurās būs 17 aminoskāpes. Chlorella. Es gribētu aicināt visus, ja, saprast to, ka vitamīni neatrisina visas veselības problēmas. Tikai ļoti patiesībā nelielu spektru. Ja, viņi tā kā ir nepieciešami. Ja, bet lielās devās viņa organismam ir toksiski. Piemēram, ja C vitamīns ir daudz, tad B6 vitamīns samazināsies. Ja, būtiski, ko es teicu, arī osteoporozu kalcijas tiek izskalots. Ja E vitamīns ir tad pa daudz, tad K vitamīns samazināsies. Ja. Un ar šīm te vitamīnu devām nedrīkst jokot. Ja. Nākamais, kas organismam ir absolūti nepieciešams, tie ir minerāli. Ja, tātad minerāli ir 15 minerāli, kas organismam ir nepieciešams. Šodien sīkumā nestāstīšu, bet tas ir viss, kas nepieciešams šūnai, šūnu uzturam. Tad ir nepieciešami arī fermenti šūnu darbībai. Ja. Tie ir jau pieminētie asimilators un papāja. Ja. Bet, protams, ir tie stāvokļi, kad vitamīni ir būs tā kā nepieciešama. Un pats labākais man šķiet, kas ir visos šajos te korāļu produktus, pirmām kārtām, ka tie ir organiski vitamīni, jo arī ir zinātnieki pētījums, ka pēc mēneša sintētisko vitamīnu lietošanas organisms vairs nespēj izmantot dabīgos vitamīnus. Ja? Diemžēl šāds te pētījums ir, un tas ir arī liek diezgan nopietni aizdomāties par sintētisko vitamīnu lietošanu. Īpaši tā, teiksim tā, ar brīvu roku. Ja? Tātad,
tad viņi netiek izmantoti. Un šūnai ir nepieciešams. Tātad aminoskābes 28. Šodien mūsu tēma varbūt nav tieši šūnu uzturs, jā, bet tātad minerāli 15, 12 vitamīni un fermenti. Jā, un taukskābes. Jā, un tāpēc arī vienkārši pirkt vitamīnus, nu, es nevienam neieteiktu, nesaprotot to, kas notiek ar viņu organismu patiesību. Ja? Jo arī sintētiskais C vitamīns, ko es pieminēju, smēķētājs, ja, jo tā ir tomēr diezgan plaša auditorija, arī nevar lietot uz savu galvu. Ja? A vitamīns pastiprina risku izraisīties plaušu vēzi. Tāds diezgan bēdīgs pētījums.